Garām braucošie auto signalizē, daži autovadītāji tā aizskatās, ka tikko neieskrien priekšā braucošajā mašīnā, bet cilvēki fotografējas un pēnā nāk atpūsties tuvējo māju iedzīvotāji. Tas ir stāsts par kādu krāšņu un staltu rīdzinieci Rozi Purciemā. Par to Judīta Čunka. Iespējams, šī ir augumā garākā roze Latvijā, katrā ziņā Rīgā noteikti. Tā sniedz vairāk nekā 6 metru augstumā. Roze aug Purvciemā pie ziedu veikala, un tā saimniece Inese Meijera rozes stādu iestādījusi pirms 8 gadiem. Roze apvijusies ap metāla balstu, kas satur trolejbusa vadus. Jo bija nolēmusi, ka man nepatīk tas staps, kuru neviens nenokrāso, un man pašai nav atļauja krāsot, tad ir vajadzīgas saskaņošanas. Un tā es iestādīju rozi, kuru nopērkot pat neatradu vietu viņai īsti, kur iestādīt. Jo, lai būtu tas staps, tur visapkārt ir betons, viņš ir iebetonēts. Un tad es atradu kādu vietiņu, kur viņu iebakstīt, un teicu, nu, lai Dievs dod tavu spēku. Tās stādu Inese nopirkusi par 1,99 € lielveikalā. Rožu krūmu lutinot ar lielu daudzumu ūdens, uzberot pa kūdras saujai un dēvējot par princesi. Priecēju apkārtējos, tie droši vien sajūsmi nā saka, augiem vajagot dzirdēt. Ziemā roze tāpat arī dzīvo, neviens viņu nepieliec, nekas tur nenotiek, tā kā viņa ir, tā ir. Bet es domāju, viņai savu siltumiņu un mitrumiņu dod tā efeja, kas ir pastādīta apakšā. Bet nu, tas ir tāds mans pieņēmums tikai arī varbūt. Ja? Nu, arī asfalts, protams, viņa droši vien jau ir palaidusi saknes zem asfalta, es tā domāju. Visi prasot, kas šī ir par rozi, Inese saka – senā vīteņa roze Flamentāns. Citviet Rīgā ielu malas līdzinās tuksnesim, bet te – oāze. Ielas malu, kur parasti aug zāle, Inese ir apstādījusi ar puķēm. No agra pavasara līdz vēlam rudenim dobē vienmēr kaut kas zied. Tas tiešām ienes ļoti mieru. Nu, nevelti saka, ja tev ir divi maizes klaipi, tad vienu iemaini pret ziediem, jo tas barod veseli. Būtu visādi brīnumi, redzat arī šādas te. Tagad modē falandē ir visa, ko krāsot, piekrāsot, un nu, ir krāsotas rozes. Inese saka, viņa nav dārzniece, bet ļoti mīl ziedus, tāpēc puķis ir arī viņas darbs. Ar ziedu tirzniecību Inese Meijere nodarbojas jau vairāk nekā 20 gadus. Nu, peonijas dārzos jau noziedējuši, bet viņa šobrīd ļoti iecienīta puķa. Un vispār cilvēkiem patīk lauku puķis, lauku zvaniņi. Bet ja kāds puķis tāds ir palicis neizpirkts, saimniece tam dod iespēju. Ierāda dzīvesvietu dobēs pie veikala, savam un citu priekam. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.